Labdien! Kāds vīrietis stāstīja, kad es iepazinos ar savu sievu, viņa dziedāja korī soprāno. Bet tad, kad mēs aprecējāmies, es nezinu, no kurienes viņai bas parādījās. Priekš šīta cilvēka bija kaut kas tāds neparasts, un tas bija šoks priekš viņa. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš ieraudzīja, ka īstais cilvēks, viņš ir tagad parādījies, ka tad izrādījās tā bija maska, tā bija liekulība, tas nebija tas īstais cilvēks, viņš vienkārši spēlēja kaut kādu lomu. Un šodien, protams, mēs kā līdzība to skatāmies, saprotam to, ka mums ir šī te vēl vecā daba, var kaut kas izlīst, un mēs varam sagrēkot un izdarīt to, kas nav Dievam tīkams, kaut gan zinot to, ko Dievs saka, bet tomēr viņš saka par to, lai mēs nedzīvojam ar divējādiem standartiem, lai mēs nestaigām ar šīm te maskām, es draudzi esmu viens, es darbā esmu cits, ģimenē esmu trešais, un lai mēs esam tādi, ka mēs esam patiesīgi, jā, ir kaut kas noticis manā dzīvē, es atzīstu šo te grēku, es lūdzu, Dievs tu man piedod, un Dievs šodien viņš saka, ka es gribu, lai tu būtu cilvēks, kurš esi ar atsektu seju manā priekšā. Nemūc prom krūmos, ja tu esi kaut ko izdarījis ļaunu, nesaka, ka tā ir sieva vai tur akali čūska vainīga, bet izeja Dievu priekšā un tiešām atzīst, ka Dievs man ir šīta problēma. Es arī savā dzīvē Dievam teicu, Dievs, es gribu būt patiesīgs, es gribu būt, lai tiešām būtu tāds, ka nav šīta kaut kāda ēna manā dzīvē, kaut kas tāds, ka es esmu liekulis. Es gribu, Dievs, mans dārgais, tiešām būt tavs kalps, es gribu būt tavs instruments, un no visiem tiem darbiem, kur tev nav tīkam, lai tu man atbrīvo. Un tu zini, tiešām es redzu, ka Dievs to, kas manā dzīvē ir un kas viņu neslavē, Dievs atdala. Un lai es neesmu par piedauzību citiem, bet esmu par svētību citiem. Un tāpēc šodien es atceru, ka Dievs strādāja, Dievs lika dažādās situācijās, ka es vienkārši Dievam teicu, Dievs, es šo te darbu daru un es tomēr šaubos, Dievs, vai tas tiešām ir no Tevis. Un tad, zini, atkal, zin kā, it kā, tā kā, nu, it kā Dievs deva apstiprinājumu, bet pēc kāda laika es atkal sāku šaubīt, es saku, Dievs, es ticu, bet uz 90%, es pilnībā neesmu ar visu sirdi, Dievs, jā, es to runāju, jā, es tā daru, bet es neesmu līdz galam pārliecināts, un tu zini, šitā tēmas laika svārsties, līdz kamēr Dievs pilnībā nepadarīja man sirdi tādu drošu, tāpēc šodien Dievs vēlas, lai mēs esam ļoti atklāti ar viņu, lai mēs esam cilvēki, kuri tic tam, ka Dievs spēj mainīt dzīvi, un, protams, viņš mainās ar kaut kādiem apstākļiem. Tad, kad atnāk tavā dzīvē kaut kas tāds negaidīt, un Dievs grib tanī brīdī tiešām, lai tu bīsties Dievu un rīkojies tā, kā viņam ir tīkams, un tanī brīdī Dievs dod tev žēlstību, lai tu var visu piepildīt, jo šodien tu esi Dieva bērns, un Dievs dzīvo tevī, un tāpēc viņš saka, es tevī staigā, un es tev arī šai dzīvē palīdzēšu, jo, ja es saku, turiet drošu prātu, es esmu uzvarējis šo pasauli, jums būs bēdas, jūs iesiet caur kaut kādiem grūtumiem cauri, bet es esmu tas, kurš dzīvoja tevī, un es tev palīdzēšu iziet pa šo te dzīves ceļu un tiešām visu uzvarēt. Tāpēc, lai Dievs palīdz, lai mūsu dzīve nav kā rakstīts par pēdējiem laikiem, par šo te zīmi, kura būs ticīgajos, lai mēs neesam pieskaitām pie šiem te cilvēkiem. Un rakstīts 2. Timotejā 3. Nodaļā no 1. Līdz 5. Pantam tā. Bet zini to, ka pēdējās dienās iestāsies grūti laiki. Grūti ir tad, kad tu ar cilvēku runā, bet tas nav tas īstais cilvēks. Cilvēks ir vienkārši zem maskas. Grūti skatīties viņam acīs. Grūti ar viņu darīt kaut kādu darbu. Varbūt viņš aiz muguras tura vienkārši nazi.
Un tu viņam pagriezies muguru, viņš tev var ar to nāzi var iedurt vienkārši mugurā. Zini, ļoti grūti, ļoti smagi. Un tāpēc rakstīts, ka būs pēdējās dienās tieši šie tie grūtie laiki, jo kaut kas notiks īpaši ar cilvēkiem. Un te rakstīts tā, jo cilvēki būs patmīlīgi, mantaskārīgi, lielīgi, augstprātīgi, zaimotāji, nepaklausīgi, vecākie, nepateicīgi, neganti, cietsirdīgi, nesamierināmi, apmelotāji, nesavaldīgi, nesavaldāmi, labā nīdei, nodevēji, pārsteidzīgi, uzpūtīgi, mīlēdami vairāk baudas nekā Dievu, izrādīdami ārēju svētbību, bet tā spēku noliekdami un no tādiem Bībele saka, izvairies. Tad ārēju svētbību izrāda, bet tā spēku noliekdami. Tātad viņa zina, kā pareizi uzvesties, kā vajag nostāties baznīcā, kā vajag rokas salikt, varbūt pat kā vajag kristīties pareizi, bet viņa to dara ārpusē, viņa klausās svētrunu, bet tas viņu dzīvi neskara. Tātad viņa izrāda, jā, es svētdien esmu bijis baznīcā, es atbraucu no baznīcas, bet es neticu, ka tas viss strādā, ka tas maina mani iekšējo cilvēku, tas nemaina, tas neskar mani. Es esmu vienkārši ārpusējis, esmu kā vienkārši šis te nokrāsotais kaps, un es faktiski iekšēji esmu miris un esmu tālu no Dieva. Un tāpēc šeit tā ir rakstīts, ka cilvēki būs ārēji svētbīgi. Tātad viņi kam rādīsies? Domā Dievam? Nē, viņi rādīsies cilvēkiem. Redzi, es arī esmu ticīgs. Redzi, es arī apciemoju baznīcu. Redzi, es esmu godīgs cilvēks. Un tas viss būs ārpusējs. Bet iekšējā spēka, lai patiesi dzīvo tā, kā Dievs grib, un tiešām būt par šo te piekto evaņģēliju nesanāks. Jo Dievs, viņš parasti, kā mēs redzam, viņš sāk strādāt no sirds. Viņš iedziļinās sirdī, un ko viņš dara? Viņš vērš pārmaiņas mūsu iekšējā cilvēkā, mūsu garā, jo no turienes arī viss izriet. Un ja šī te sakne un šis te koks ir labs, tad viņš arī labus augļus nesīs. Tāpēc arī es teicu, kā jūs varat runāt labu, ļauni būdami. Tas nav iespējams. Tāpēc tas kungs saka, ka jāpadara tas koks ir labs, un viņš nesīs svētīgus augus. Tāpēc šodien Dievs viņš grib, lai mēs esam cilvēki, kuri neslēpjamies. Viņš ir kā mūsu draugs, kurš nāk un zini, kas ir draugs. Tas ir tas, kurš palīdz tev mainīties. Viņš pasaka tev atklāti. Viņš norauta to masku, zem kuras tu dzīvo. Jo maska, ko viņa dara? Viņa padara cilvēku nelaimīgu. Viņa padara cilvēku nogurušu. Jo spēlēt lomu, tas ir ļoti nogurdinoši, un pats cilvēks, viņš pēc tam sāk domāt, ka noteikti arī visi tādi ir šai pasaulē, un faktiski šī pasaule, tas ir teātris, katrs spēlē tikai savu lomu, un viņam nāk tādas domas, viņš atnāk uz baznīcu, un arī te liekas, ka viss ir uzspēlēts, un man tā likās, es gāju dievkalpojumu, es skatījos, sēdos tuvāk pie kancels, kur ir sludinātājs, un es skatījos viņa acīs, vai viņš tiešām ir patiesīgs, vai viņš tiešām tam tic, un es redzēju tajā brīdī, jā, ka cilvēks runā no sirds, ka runā cilvēks ticībā. Tāpēc šodien, lai Dievs palīdz, lai mēs neesam šie te hipokretos, ko nozīmē liekuļi, ja? Ko nozīmē liekuls no grieķu valodas, aktieris. Lai Dievs svētī, lai mēs neesam šie te aktieri, lai mēs esam tādi, kādus tas kungs mūs ir radījis, lai mēs esam tie, kuri nākam pie viņa priekšā, ja, un ar atsektām sejām, ka mēs lasam 2. Korintiešiem 3. Nodaļā un 18. Pantā, te ir rakstīts tā, bet mēs visi atsektām sejām Dieva godību redzēdam kā spogulī, topam pārvērsti viņa paša līdzībā no spožuma uz spožumu. To dara tā kunga gars. Mēs visi atsektām sejām. Dieva godība redzēdami kā spogulī. Tad es nāku Dievu priekšā. Kā es nāku spoguļu priekšā. Es gribu ieraudzīt savu patieso seju. Es gribu ieraudzīt Dievu.
Es gribu, lai Dievs man parāda savā gaismā, kas manā dzīvē nav tā, kas nav pareizs, kas nav īsts. Dievs ir īsts, Dievs ir patiess, un viņš grib mūs tāds padarīt patiesīgus. Lai tad, kad nāk kaut kāda grūtuma, tāda smaguma un nāk kaut kāds spiediens uz manu dzīvi, lai neparādas kaut kas tāds, ka vienkārši es pats esmu šokā un apkārtējie cilvēki ir izbrīnīti. Lai Dievs palīdz, lai tiešām es esmu viņa kalps un daru viņa prātu. Bet viņš saka, ka es gribu, lai tu esi atsekts manā priekšā. Un kas notiks tavā dzīvē? Notiks pārmaiņas. Ka tu neslēpies zem kaut kādas paštaisnības maskas, ka Dievs, es labus darbus daru, tā kā farizē nāca Dievu priekšā un teica, ka jā, mēs esam īpaši, mēs neesam kā visi šie te pārējie cilvēki. Mēs esam tie, kas turam kaut kādus noteiktus likumus. Bet tas kungs saka, ja es, ka Dievs zina jūsu sirdis, ka faktiski šīs tas sirdis viņas ir tālu prom no Dieva. Tāpēc tas kungs saka, tu nāc Dievu priekšā, neesi tāds, kā rakstīts Māte evaņģelijā 15. Nodaļā 7. Un 8. Pantā. Jūs liekuļi, Jesaja, ir pareizi par jums pravietojis sacīdams, šī tauta godā man ar savām lūpām, bet viņu sirds ir tālu nost. No manis. Redzi, te ir rakstīts, ka Jesaja jau pravietoja, un viņš pravietoja par liekulību, ka šī tauta godā mani ar savu lūpām, bet viņu sirds ir tālu nost no manis. Un tas kungs saka, ka velti viņi mani godā. Tālāk rakstīts 9. Pantā, redzi, bet velti tie mani godā sludinādami mācības, kas ir cilvēku likumi. Tātad es veidoju savu kaut kādu reliģiju, es veidoju savu faktiski pat Dievu pēc sava tēla un pēc savas līdzības, bet Dievs saka, nē, es esmu jūs radījis pēc sava tēla un pēc savas līdzības. Un tāpēc tas kungs saka, ka var būt veltīga Dieva godināšana, tad, kad es izvēlos savu ceļu un tad, kad es vienkārši nepieņemu to, kas nāk no Dieva gara. Tāpēc šodien tas kungs saka, ja es esmu gaismā, arī tu staigā gaismā. Un redzi, rakstīts 1. Jāņa evaņģēlijā, 1. Nodaļā un 7. Pantā tā. Bet ja mēs dzīvojam gaismā, kā viņš ir gaismā, tad mums ir sadraudzība savā starpā, un viņa dēla Jēzus asinis šķīsta mūs no visiem grēkiem. Tātad man jāstaigā ir Dieva gaismā, kā viņš ir gaismā. Tas nenozīmē, ka man nebūs kaut kāda, nenāks ārā kaut kāda tumsa no manis. Bet tu zini, Dievs saka, esi atklāts. Te runā Dievs par atklātību, lai viss ir gaismā, viss kā ir. Un būs brīži, kad Dievs tev vienkārši parādīs kaut kādās sadraudzībā, kaut kādās attiecībās redzēs, ka es ne to, ko vajadzēja pateikt, es nepateicu īsti, es biju liekulīgs, arī Bībelē teikts tā romiešiem 12. Nodaļā 9. Pantā, lai mūsu mīlestība viņa ir neliekuļota, lai mēs nīstam to, kas ļauns un pieķeramies pie tā, kas labs, tad Dievs saka, lai mūsu mīlestība ir neliekuļota, es jūtu, ka es biju liekulīgs. Bet es esmu patiesīgs, Dievs, es nespēju mīlēt, kā tu mīli, tāpēc es nāku pie tevis, Dievs. Es lūdzu to, ko tu manī tagad saki, un tu saki, ka nav īsti, Andri, nav tā. Es, Dievs, lūdzu, palīdz izmainīties. Un redzi, ja mēs staigājam gaismā, kā viņš ir gaismā, mums ir sadraudzība savā starpā, tad es nemūku prom, bet es eju uz priekšu, un Dievs man dod sadraudzību un sadraudzību ar cilvēkiem, ar Dievu bērniem, un tad kas notiek? Jēzus asinis mani šķīd. Tātad es saku, kungs, ja es šķīstu, man attīri, jo es redzu šai sadraudzībā, ka kaut kas no manis nāk ārā, ne tas, kas tev ir tīkams. Un tāpēc šodien Dievs saka, ka esi patiesīgs, jo zini, ka tu esi zem maskas, ja maska ir uz tavas sejas, nekad gaisma nebūs. Zem maskas ir tikai tumsa. Tāpēc šodien Dievs saka, noņem visu, tad tu ieraudzīsi visu, kā īsti ir, un es tev parādīšu, kas ir jāpalabo. Un tāpēc šodien, kad es lasu Dievu vārdu, es cenšos ņemt vārā sev pašu un mācību. Un es gribu izņemt no savas acis baļķi. Un es gribu, Dievs, mans dārgais, lai tu palīdzi, lai es varētu citiem palīdzēt skabargu izvilkt no acis.
lai tiešām citu cilvēku dzīves mainās, bet tad, kad mana dzīve mainīsies, ka es pats no Dieva pieņemšu tos mācības un es pats mainīšos un es tiešām redzēšu, ka Dievs reāli maina mani. Varbūt no liekuļa, no tām daudzajām maskām viņš ir atbrīvots, varbūt vēl kaut kas ir manā dzīvē. Es varu to vēl nepamanīt, bet arī to Dievs izdarīs. Bet tikai ko viņš saka? Ka mēs esam Jāņa evaņģēlē 4. Nodaļā 23. un 24. Pantā tā. Bet stunda nāk un ir jau klāt, kad īstie dievlūdzēji pielūks tēvu garā un patiesībā, jo tēvs tādu smeklē, kas viņu tā pielūdz. Dievs ir gars. Un kas viņu pielūdz, tiem to būs pielūgt garā un patiesībā. Tātad redzi, te rakstīts, ka tas kungs, viņš grib, lai mēs viņu pielūdzam garā un patiesībā. Viņš saka, ka tēvs tādus meklē, kas viņu tā pielūdz. Tātad, kad es lūdzu Dievu, lai es esmu patiesīgs, tas, kas ir manā garā, kā tas ir patiesībā manā dzīvē, man daudz jautā, Andri, kā pareizi Dievu lūgt. Es saku, lūdzu, kā tēvs runā ar dēlu vai dēls runā ar tēvu. Patiesīgi, kā tas ir uz sirds, neizdomātiem kaut kādiem vārdiem. Es nāku un saku, tēvs, paldies tev, ka tu esi, paldies, ka tu man spēji palīdzēt. Bet man tagad ir grūti. Dievs, es netieku galā. Es tev lūdzu palīdz. Un zini, tādā veidā arī veidojās draudzība. Kad mēs redzam, ka mēs tā kā tuvāk paliekam ar cilvēku, ka mēs esam patiesīgi. Kad mēs spējam atklāt viņam savu sirdi. Un kā mēs atklājam savu sirdi? Tikai patiesi tādiem draugiem, tuviem draugiem. Un tāpēc šodien Dievs saka, esmu draugs ar lielo burtu. Un es gribu šodien, lai tu atnāc pie manis. Un tu vari atsekt visus savus grēkus. Atnāc, izstāst man visu. Atklāj visus savus vājumus. Visu, kur tu vienkārši jūti zaudējumus. Un kad tu klūpi, krīti, sities un nevar pats reiz piecelties no tā kritiena. Dievs saka, nāc pie manis, bet es atklāts. Un tāpēc Dievs saka, ka Dievs ir gars. Un tāpēc mums jāpielūdz, viņš ir garā. Tātad, lai Dievs palīdz, lai tiešām no mūsu gara, no mūsu iekšējā cilvēka nāk šīs te lūkšanas, ne tikai mūsu mute runā. Un kāds teica, ja šodien noņem no mūsu lūkšanas vārdus, kas paliks? Vai mūsu sirds runās? Vai tiešām mēs runāsim no gara piepildījuma? Vai vienkārši tā kā farizei, kuri nāca un veidoja garas lūkšanas. Un tāpēc arī Jēzus teica, ka mēs lasam Lūkas evaņģēlijā 12. Nodaļā no 1. Līdz 5. Pantam. Un kad daudz tūkstošu ļaužu sapulcējās tā, ka cits citu tikko nesamina, tad Jēzus iesāka sacīt saviem mācekļiem, sargaities no farizēja rauga, tas ir no viņu liekulības. Bet nekas nav apslēpts, kas netiks atklāts. Un nekas nav nezināms, kas nenāks gaismā. Tāpēc visu, ko jūs esat teikuši tumsā, to dzirdēs gaismā. Un ko jūs ausī esat čukstējuši istabā, to sludinās no jumtiem. Jums, saviem draugiem, es saku, nebīstieties no tiem, kas nonāvē mies un pēc tam vairs nespēja neko darīt. Es jums teikšu, no kā jums būs bīsties no tā, kam ir vara nonāvēt un pēc tam iemest ellē. Tiešām es saku, to bīstaties. Redzi, Dievs šodien saka caur šo te rakstu, ka ir šie te momenti. Tad kas ir? Viņš saka, ka sargaities no farizēja rauga. Tas ir no viņu liekulības. Tātad farizējiem bija šī te liekulība, un viņa bija līdzīgi raugam. Tātad raugs ir tas, kas uzrūkst ātri. Un šī te liekulība viņa dzīvē vairojās. Un Dievs viņš šodien saka, ka lai šī te apslēptā dzīve tev nav, un jo tu redzēsi, kas notiks, ka šis te raugs, viņš arī sāks raudzēt apkārtējos, tāpēc arī Jēzus, viņš brīdina, ka sargieties no farizēja rauga. Tas, lai jūs neaizvāk līdzi, neievāk, lai viņi ar savu liekulību. To var ātri iemācīties, un tāpēc Dievs viņš šodien brīdina arī mūs sargaties no tā, un sargaties, lai jūs paši neesat liekuļi, jo ja tu kā vecāks, tu būsi liekulīgs, tu redzēsi, ka šī te liekulība, reliģiozā pat,
ka viņi redzēs, ka draudzē ir viens, mājās ir cits mans tēvs, viņi vienkārši iemācīsies tam. To. Un tu redzēsi, ka tas būs tas, ka pēc tam viņi izaugs vēlāk. Un tas arī būs, kā Bībelē teiks tā, ka vecāki nekaitiniet savus bērnus. Nekaitiniet. Kas viņus kaitina? Kaitina tas, ka šodien ir pareizs runas, it kā tas ārišķīgais ir. Bet pēc augļiem es redzu, ka pavisam kaut kas cits. Un tu zini, kad es lasu arī Galatiešiem 2. Nodaļu no 11. Līdz 14. Pāntam, es redzu, ka pat apustuļos bija tas, ka viņi arī bija noķerti liekulībā. Pienāca kaut kāds brīdis, kad Dievs parādīja, ka kaut kur ir vairāk bailes no cilvēkiem nekā no mans. Ir šis te ticības trūkums, un te ir rakstīts tā. Bet kad Pēters nonāca Antiohijā, tad viņam atklāti nostājos pretim, jo viņš bija kritis vainā. Proti, pirms kāda no Jēkaba ļaudīm bija nākuši, viņš ēda kopā ar pagāniem. Bet, kad šie atnāca, tad viņš atrāvās un nošķīrās, bīdamies no apgraizītajiem. Un līdz ar viņu liekuļoja arī pārējie jūdi, un arī Barnabu viņu liekulību aizrāva līdzi. Bet, kad es redzēju, Pāvils saka, ka tie nedara pareizi pēc evaņģēlija patiesības, es sacīju Pēterim visu priekšā. Ja tu jūds būdam dzīvo pēc pagānu un ne pēc jūdu paražām, kā tu gribi piespies pagānu dzīvot pēc jūdu dzīves veida? Redzi, šeit parādīts, ka arī tas, caur kuru notika brīnum zīmes Pēteris, Dieva gars darbojās, ka klibais celās kājās, daudzi tika atbrīvot no ļaunajiem gariem. Arī viņam bija trūkuma, arī viņam bija liekulība. Un šeit tas notika negaidīt. Pēteris zin, ka tagad nav starpības starp jūdiem un pagāniem, ka Dievs viņus ir pieņēmis. Kad arī es viņus varu pieņemt, es varu sēdēt kopā ar viņiem. Nav nekādas problēmas. Bet tu redzi, atnāca no Jeruzalemes cilvēki, atnāca no Jēkaba cilvēki. Un viņi jūdi, viņiem ir izprat, ka nē, ar tiem pagāniem nevajag sēdēt, ka tas tā nav pareizi, mēs turamies citus kaut kādus principus. Bet viņš zina, ka Dievu priekšā tas tā nav. Bet tagad viņš ierauga šo cilvēku sejas, un kaut kas viņā notiek. Viņš reiz sāk atdalīties no tiem pagāniem. Sāk sēdēt kaut kur tālāk un redz, kas notiek. Arī citus jūdus, arī Barnabu tas aizrau līdzi. Tāpēc te jābūt tiešām ļoti garīgi stipri. Un šī gadījumā Pāvilam bija šis te garīgais spēks pateikt Pēterim, Pēteri, tu nerīkojies pareizi. Tas bija mīlestībā pateikts. Pēteri, tu esi līderi pozīcijā. Un ja tu liekuļos, tad arī pārējie visi būs liekuļi. Tas tā nedar, tā nedrīkst būt. Un tu redzi, šodien Dievs mūs vienkārši brīdina, atbrīvojas. Jo kas tālāk rakstīs, ka mēs lasam tādī Lūkas 12. Nodaļā, ka nekas nav apslēpts, kas nenāks gaismā. Tātad viss nāks kaut kad gaismā. Pirmkārt, Dievu priekšā mēs nāksim. Un Dievs saka, es negribu, lai tu paliec ārpus durvīm, lai tu atnāc manā priekšā kails. Jo faktiski tas, kas bija, tu biji ietērpies vienkārši savās paštaisnības drēbēs, tas bija liekulības drēbes. Tu tikai ārēji izrādījies, bet faktiski iekšēji nekā tev nebija. Un tāpēc, atnākot manā priekšā, es negribu, lai tu būtu atraidīts, tāpēc, ka tu esi ļaunā darītājs, tev ir ļauna sirds, un tu nekad neatvēri man savu sirdi. Tāpēc viņš, un otrā lieta, ko viņš vēl caur šo te brīdina, ka atklāsies, un tas var kļūt par piedauzību. Te labi, šeit ir ticīgie. Mēs lasījām par Pēteri, ja, kas arī notika. Jā, ticīgo vidū tas notika, bet kad ir neticīgie? Kā kāds brālis stāstīja, ka viņš redzēja, ka kāda sieviete, kristiete, viņa liecināja par Kristu. Viņš saka, mēs stāvējām rindā pēc pasēm, un viņš skatās, kā tā sieviete liecina, viņa tāda īpaša tādā valodā, tādā
dievbīgā un viņa sāk teikt kādai sievietei, vai jūs tiešām domājat, ka jūs esat kārtīga sieviete? Viņa saka, nu jā, nē, jūs esat kaps nokrāsots, kurā ir visādi kauli iekšā. Un jūs zināt, ko Dievs saka nu, savā vārdā par mani? Es esmu Dieva bērns. A jūs zināt, ko Dievs saka Dieva vārdā par jums? Jūs esat velna bērns un jūsos dzīvo ļaunie gari. Un tā, protams, viņi ir šokā. Un viņi saka tālāk, jums ir jāatnāk pie mums. Viņi iedod adresi, kur ir viņu baznīca. Un tu zini, viņš uz to skatās, viņa tādā, tā pilnīgi tā kā no zemes ganīs atrāvusies. Viņa tāda ir pilnīgi spārniņa, pilnīgi nimfa virs galvas ir. Bet garām paiet kāds vīriets un iet pie durvīm. Un viņš tā kā atvainojas un saka, es atvainojos, es tikai ātri pajautāšu. Un te viņa tā kā tā sieviete, kura liecināja par Kristu, viņa paskatās uz to vīrieti. Un tas vīrietis tā kā atvainojot, es tikai te, un viņa uzreizi, mēs arī tikai te, mēs arī visi tikai nedaudz pajautāt. Ko jūs iedomājaties te bez rindas iet? Fiksi rindas beigās. Un tu zini, tas vīrietis tāds sašuts, viņš aiziet nostājas rindas galā un fiksi lēnītēm aiziet prom. Un viņu tāda visu, zini, un pēc tam tā kā, viņa tā kā attapās un sāk, oj, pa ko mēs runājām? Ah, pareizi, pareizi. Un viņa sāk stāstīt tālāk. Nu, jums jāpieņem ir Kristus. Un atkal, zini, valodiņa atkal izmainās, atkal tāds maigums. Un tu zini, protams, tas brālis teica labi, ka es negāju viņai palīdzībā, lai kaut kā arī atbalstītu viņu, ka es arī kristiets, ka viņai jāpieņem Kristus. Viņš saka, labi, jo tā bija tāda evaņģelizācija, kur vienkārši runāja par kaut ko citu. Tāpēc šodien tā ir liela atbildība. Dievu priekšā arī Dievs saka, ka es jūs esmu sūtījis kā sūtņus, jūs pārstāvot manu valstību, tāpēc, lai šodien jūsu dēļ pagānu vidū netiek pelts mans svētais vārds. Un Dievs saka, ka nebīstieties to, kurš var jūsu miesu nonāvēt. Tāpēc, ka pēc cilvēki šodien liekuļo, tāpēc, ka viņu vairāk bīstas cilvēks un baidās pazaudēt to autoritāti, to slavu cilvēku vidū, bet viņi tanī brīdī nedomā, ko domā Dievs. Un tas viss ir saistīts ar ticības mēru. Tātad, ja ir tiešām ticība, un ticība tas ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams un pārliecība par neredzamām lietām, tātad es ticu, ka ir priekšā debesu valstība, es ticu, ka es Dievu priekšā nostāšos, es ticu tam, ka Dieva acis svētās viņas raudzīsies manā dzīvē, un es neko nevarēšu apslēpt, tāpēc šodien, šī te arī ticība palīdz man tanī brīdī, ka liekas, ka mani tā kā rauj uz pusēm, bet es tomēr izvēlos, Dievs, ne mans prāts, bet tavs, lai notiek. Es gribu, Dievs, mans, lai notiek tas, ko tu gribi. Es negribu būt tāds liekuls, kā tu teici par farizēm, kad mēs lasam 23. Nodaļu Mātē evaņģēlī. Tu rakstīt 7 reizes par to, kā Jēzus Kristus nosauc farizējus par liekuļiem. Un viņš saka, ka jūs faktiski visus darbus darat, kā šeit rakstīts 5. Pantā, bet tie dara visus savus darbus tik tādēļ, lai ļaudis tos redzētu. Tie darina sev platas lūkšanas siksnes un drēbēm garus pušķus. Kāpēc viņi to dara? Tāpēc, ka viņi mīl, viņi redz, ka cilvēki viņus redz un godina. Un to viņi dara patmīlības dēļ. Tāpēc viņiem ir nepareizi šis te barošanas avots. Viņi barojas ne no turienes, no kurienes vajag. Un tāpēc šodien tas kungs viņš pamāca un saka, ka staigā manā priekšā. Un tu redzēsi, ka tavā dzīvē atnāks liela brīvība.
tu varēsi būt draudzē, mājās, darbā, tu varēsi būt tiešām patiesi kristiets. Un redzi, Jēzus tāpēc ļoti tā kā āsi saka tiem reliģioziem cilvēkiem, jo šī maska viņa pilnīgi bija pielipusi pie viņu dzīves. Un viņš saka, es gribu, lai tas ir norauts, tāpēc viņš tā kā cēla augšā tos darbus. Un, ko mēs lasām no 23. Līdz 28. Panta, redz, ko viņš saka par viņiem. Vai jums rakstu mācītāji un farizēji, jūs liekuļi, jo jūs dodat desmito tiesu no mētrām, dillēm un ķimenēm un atstājat bez ievērības svarīgāko bauslībā tiesu, žēlastību un ticību. Šo jums bija darīt un to neatstāt. Tātad jūs ļoti aktīvi darat kaut kādus darbus, tur pat sīkumos kaut ko tur atskaita desmito tiesu, lai nepārkāptu. Bet neredzat cilvēku, jūs atstājāt šo te tiesu patieso un šo te žēlastību, šo te ticību. Ja jūs gaļu nēdat cūgaļu, tas ir grēks, bet to, ka noēdat cilvēkus, tas nav grēks. Izēdat ārā, darbā izēdat cilvēkus, ģimenē esat izēduši kādu cilvēku arī. Tāpēc šodien tas kungs saka, man patīk žēlastība, man patīk patiesa ticība, ka tu tiešām taisnīgi rīkojies, kā ir rakstīts manā vārdā. Un redz te tālāk teikts tā, vai jums rakstu mācītāji un farizē, jūs liekuļi, jo jūs šķīstāt kausa un bļodas ārpusi, bet no iekšpuses tie ir pilni laupījuma un negantības. Tad garīgā kosmētika ir uzvilkta, bet iekšā palicis neizmainīts tas cilvēks. Un viņš saka, aklo farizē šķīst papriekš kausa un bļodas iekšpusi, lai arī to ārpuse top šķīsta. Tad būs iekšējais svētums, arī visa ārpusējā dzīvē tas viss parādīsies, jo no neredzamā ir radies viss redzamais. Un tālāk 27. Pantā, vai jums rakstu mācītē un farizē jūs liekuļi, ja jūs esat līdzīgi nobaltētiem kapiem, kas no ārpus izskatās jauki, bet no iekšpuses ir pilni ar miroņu kauliem un visādu netīrību. Tā arī jūs no ārpuses gan izrādāties ļaužu priekšā kā taisni, bet iekšpusē esat pilni liekulības un netaisnības. Tas kungs saka, ka ir iekšēji šīta netīrība, tāpēc neapslēp to. Es gribu, lai tu esi glābts. Es gribu, lai tu esi attīrīts. Es gribu, lai no tevis nāk šī patīkamā smarža. Lai tiešām, tad, kad tu izeji caur kaut kādiem grūtumiem, caur kaut kādiem problēmām, un tu tik un tā esi paties, un tādī tumsā cilvēki redz, ka tiešām tu spīd kā gaismeklis, ka tu spīd ar tā kunga gaismu, jo tu turies pie viņa gaismas. Bet šodien es vēlu, lai Dievs svētī, lai Dievs palīdz, un tā kā rakstīts 1. Pētera vēstulē 2. Nodaļā no 1. Līdz 5. Pantam, tad no atmetuši visu ļaunprātību un visu viltu liekulību un skaudību, kā arī visas melnesības. Kārojiet, kā pat laban piedzimuši bērni pēc garīgā tīrā piena, ka jūs ar to augat un to pat izglābti. Ja jūs esat baudījuši, ka tas kungs ir labs, ejiet pie viņa kā pie dzīva akmens, kas gan cilvēku atmests, bet Dievam izredzēts un dārgs. Un uzceliet no sevis pašiem kā dzīviem akmeņiem garīgu namu un dopiet par svētu priesteri saimi, nesot garīgus upurus, kas Dievam ir patīkami, caur Jēzu Kristu. Lai Dievs palīdz, lai tu atmet, lai tev ir dzīvē patiesas slāpes pēc Dieva vārda, kurš palīdzēs tev sasniegt debesu valstību, mainīties, un tu tiešām būsi uzcelts par garīgu namu, un tu tiešām nesīsi Dievam tādus upurus, kuri būs patīkami caur Jēzu Kristu. Un tāpēc tavu dzīve būs auglīga, tavu dzīve būs svētīga. Tas būs Dieva darbs caur tavu dzīvi. Tāpēc, lai Dievs palīdz, lai tiešām tavā dzīvē ir šī te atklātība, patiesīgums, un lai tā liekulība, lai viņa ir tālu prom no tevis, es vēlu tev Jēzus vārdā. Āmen. Visu labu!